Daugavpils pašvaldība aicina iedzīvotājus un pilsētas viesus sagaidīt 2017. Gadu vienības laukumā, kur 31. Decembrī no 23:30 līdz 1. Janvāra 2002. Norisināsies aizraujošs jaungada sagaidīšanas pasākums. Jauno 23:30 jums būs iespēja baudīt Innas Kralikas un Latgales džeza kluba koncertu 80. Gadu stilā. Tieši gadumijā pēc prezidenta runas un Latvijas himnas atskaņošanas varēsim vērot nelielu svētku uguņošanu, bet tāds svinības turpināsies ar Zumbas komandas enerģētisko treniņu, Jenny May koncertu un deju studijas Stop Time programmu Jaunais gads deju ritma eliksīrā. Pulkstens vienos visus priecēs lielais svētku salūts, bet tad par jautrību laukumā gādās DJs. Ik viens varēs dejot pasaules hītu un populāru melodiju pavadījumā. Nāciet uz vienības laukumu svinēt svētkus kopā ar ģimeni un saviem draugiem!